gada vērienīgākā sporta notikuma titulu noteikti var piešķirt pasaules U19 basketbola čempionātam vīriešiem, kas norisinājās Vidzemes olimpiskajā centrā. Valmierā notika pirmās apakšgrupu kārtas spēles, kurās augsta līmeņa basketbola demonstrēja Polijas, Tunisijas, Krievijas, Brazīlijas, Argentīnas, Austrālijas un, protams, Latvijas izlases puiši. Sporta dzīve Valmierā nu jau vairs nav iedomājama bez tradicionālā SEV MTB velo maratona atklāšanas posma Cēsis Valmiera, kas šogad kļuva arī par Latvijas čempionātu SEV kalnu divriteņu maratonā. Valmierā sportisti finišēja jau 10. Reizi. Šogad Valmiera pie sevis uzņēma vairākā 2000 dalībnieku. Vasaras sākumā Jāņa Daliņa stadionā notika vērienīgās sacensības jauniešiem Valmieras spēles 2011, kas kopumā pulcēja apmēram 600 dalībniekus no visas Latvijas, kā arī jauno sportistus no Igaunijas. Protams, Valmieras ikvasaras sporta dzīvi nevar iedomāties arī bez vērienīgajām un prestižajām valsts prezidenta balvas izcīņas sacensībām viegatlētikā. Komandu kopvērtējumā pārliecinoši atkal uzvarēja Rīgas komanda, savukārt Vidzeme, kuru pārstāvēja arī daudzi Valmieras viegatlēti, palika trešajā vietā tikai par vienu punktu, atpaliekot no Zemgales. Šajās spēlēs krita arī rekordi. Sportiste Lauma Grīva, aizlacot 6,86 metru tālu, uzstādīja savu personisko rekordu, kā arī izpildīja normatīvu dalībai pasaules čempionātam viegatlētikā un olimpiskajām spēlēm 2012. Gadā Londonā. Valmieras jaunieši veiksmīgu startu šogad demonstrēja Latvijas jaunatnes olimpiādē, kas norisinājās Jūrmalā. Valmieras pilsētas komanda ieguva kopumā 29 medaļas. 3 no tām zelta, 15 sudraba un 11 bronzas medaļas. Vasaras sezona Valmierā ik gadu iezīmējas ar vēl kādiem vērienīgiem sporta notikumiem. Šogad jau 5. Gadu Vidzemes olimpiskajā centrā norisinājās starptautiskais floorbola turnīrs Latvian Open, kurā par vīriešu grupas uzvarētājiem jau 4. Reizi pēc kārtas kļuva Lekrings, bet sievietēm 3. Reizi pēc kārtas Rūbene floorbolistes. Rekordliels dalībnieku skaits – vairāk kā 2000 skrējēji. Šādu iespaidīgu skatu šogad varēja vērot Sportlet Valmieras maratonā. Gan profesionālu sportistus, gan entuziastus maratons izaicināja jau 5. Gadu pēc kārtas, taču kopumā šī maratonam bija jau 14. Reize. Dažādas gan vietējā, gan starptautiska mēroga sacensības Valmierā tika aizvadīts arī uz ūdeņiem, kurās nepārspēti, protams, atkal valmierieši. Ar augstvērtīgiem rezultātiem šogadu aizvadījuši arī BMX sportisti. Vislabākie rezultāti Edžam Treimanim un Mārim Štrombergam. Latvijas, Eiropas un pasaules līmeņa sacensībās valmieriešiem vietas uz piedestāla. Komandu sportā šogad sevi pierādīja floorbola komanda Valmiera, startējot Latvijas floorbola pirmās un otrās līgas sacensībās. Bet basketbola klubs Valmiera 2010.–2011. Gada sezonā ieguva 5. Vietu Latvijas basketbola līgas čempionātā. Jāpiemin, ka arī jauno sezonu valmierieši sākuši ar pārliecinošu sniegumu. Savukārt futbola klubs Valmiera pirmās līgas turnīrā šogad ieguva 9. Vietu. Veiksmīgs 2011. Gads bija paldētājam Uvim Kalniņam. Latvijas un starptautiskās sacensībās godalgotas vietas, un nevar nepieminēt, ka Uvis šogad no Eiropas junioru čempionāta mājās pārveda bronzas medaļu. Uvis ir pirmais paldētājs, kurš atjaunotās Latvijas vēsturē izcīnījis tik augstu godalgu šāda līmeņa sacensībās. Viņš arī izpildījis normatīvu dalībai Londonas olimpiskajās spēlēs. Augstvērtīgi startē arī Valmieras bobslīsti. Mūsu lielākā cerība – Oskars Melbārdis 2011. Gadā pierādīs, ka ir ne tikai ļoti labs bobas tūmēs, bet arī pilots, izcīnot augstas vietas gan pasaules kausa, gan Eiropas kausa izcīņā divnieku un četrnieku konkurencē. Arī 2011.–2012. Gada sezona Valmieras bobslīstiem iesākusies varani. Latvijas bobsleja junioru izlases bobslīsti Oskars Ķibermanis un Elvis Kamš izcīnījuši tiesības startēt pirmajās jaunatnes ziemas olimpiskajās spēlēs, kas notiks nākamā gada janvārī Innsbrukā. Savukārt Oskars Melbārdis pavisam nesen svinēja uzvaru Eiropas kausa izcīņā bobslejā divniekiem.